Pilsētas vadības pārstāvi tikās ar skolu direktoriem un pārunāja aktuālākos šī brīža jautājumus izglītības nozarē. Viena no lielākajām problēmām – remonti, kas ir jāveic vasaras brīvlaika laikā. Mēs ļoti ceram, ka šogad mums izdosies sākt darbus pie trešās vidusskolas ēdnīcas būvniecības, pie Poļu valsts gimnāzijas sporta zāles renovācijas. Esam iesnieguši jau tehnisko specifikāciju projektēšanas darbiem 12. Vidusskolā, Jelgavas ielā 30, tur, kur atrodas sākuma skola. Plānojam arī uzlabot siltuma apgādi daudzās iestādēs un veikt santehniskos remontus, tātad apjoms mūs sagaida liels. Skola ēkas ir renovētas un siltinātas, turklāt galvenokārt par Eiropas Savienības naudu. Plānotajiem remontiem naudu piešķir pašvaldība. Ir sagatavoti arī projekti, kuriem pilsēta plāno saņemt struktūra fondu līdzekļus. Runa ir par mūsdienīgu aprīkojumu jaunām tehnoloģijām izglītības jomā. Tiem, kuri jau sen ir beiguši skolu, ir pat grūti iedomāties, kā klasē izskatās interaktīvā tāfele. Tas ir ekrāns, uz kura var gan atrisināt uzdevumu, gan skatīties aizraujošas filmas jebkurā mācību priekšmetā. Šajā programmā arī mēs esam paredzējuši 5 skolu ergonomiskas vides un skolas vides uzlabošanas projektus diezgan nopietnus, kur summa kopēja varēs sastādīt vairāk par 6 miljoniem latu, kopā ar līdzfinansējumi pašvaldības līdzfinansējumi tie var būt 7,5 miljonu eiro, un dotajā brīdī tiek gatavot arī tehniskā dokumentācija, ja, pēc iespējas ātrāk un kvalitīvāk jātiek galā ar tehniskās dokumentācijas, un mēs arī no valdības skaitam arī ministra kabineta noteikumus, ka tiks apstiprināti. Viena no galvenajām tēmām, kas tika apspriesta tikšanās laikā, bija preču un pakalpojumu iepirkuma procedūras nosacījumi. Pašvaldība pieprasa ievērot taupību. Obligāts nosacījums ir veikt cenu aptaujas procedūru. Skolu direktoriem nevienmēr patīk šāda stingra uzraudzība. Tika runāts arī par to, kā efektīvāk izlietot izglītības nozarē piešķirtos līdzekļus, kas sastāda 43% no budžeta līdzekļiem. Skolu direktori tie ir cilvēki, kas katru dienu ir skolā, kas strādā ar saviem skolēniem, kas jautājumus un problēmas, kas ir viņa izglītības iestādē, nu viņam jāpārzina vislabāk. Un šogad, kad mēs esam piešķiruši ļoti lielus līdzekļus un iespējas remontu veikšanā skolās, kad piesaistām Eiropas Savienības līdzekļus, kad mēs turpinām piešķirt arī lielus apjomus un resursus bērnu ēdināšanai, gribam būt pārliecināti, ka šie līdzekļi tiks efektīvi izmantoti. Vēl jo vairāk, kas attiekoties ar pilsētas iedzīvotajiem, gan ar pieaugošajiem, gan ar bērniem, bieži dzirdu jautājumus un, kā rāda praksa citās pašvaldībās, arī parādās problēmas ar pietiekušu efektīvu darbu veikšanu. Tikšanās ar skolu direktoriem kļūs par ierastu praksi. Mērs plāno rīko tikšanās arī ar pašvaldības uzņēmumu darbiniekiem.